Re, viss ēters ir te! Bet Lielbritānijā šonedēļ tiek svinēta karalienes Elizabetes 70 gadu valdīšanas platīna jubileja. Svētku programma ir ļoti plaša. Vērot svinības var gan klātienē, gan televizora ekrānos, jo visā valstī kopš ceturtdienas ir brīvdienas. Lielākais jubilejas pikniks norisinājās Vindzors pils parkā. Tajā pabija arī mūsu korespondente Lielbritānijā Ilze Kalve. Neskatoties uz to, ka 11. Gadsimtā celtajā Vindzors pilī joprojām dzīvo karaliskā ģimene, lielākā daļa no 2000 hektāru plašā parka parasti ir atvērta apmeklētājiem pilnīgi par velti, arī jubilejas svinību laikā. Visi, kas vēlas, var iekārtoties zālājā uz pikniku un pie reizes apskatīt speciāli jubilejas pasākumam izveidot izstādi, kur katru karalienes valdīšanas gadu pārstāv viens attiecīgajā gadā ražots automobīlis. Ir sanākuši gan karaliskās ģimenes fani, gan vienkārši tāpat cilvēki baudīt silto dienu. Zināms, ka karaliene ir tepat blakus pilī, un tas, protams, svinēšanai piedod īpašu šarmu. Mums ļoti patīk karaliene. Viņa ir bijusi... Mums ļoti patīk karaliene. Viņa ir bijusi tronī tik ilgu laiku. Viņa tiešām iedvesmo. Mēs dzīvojam Vindzorā, redzam pili visu laiku, un mums ir iespēja būt šādos pasākumos par godu karaliskajai ģimenei. Tas mums ļoti patīk. Mēs mīlam karalisko ģimeni, jo mēs visi izskatāmies tā, kā karaliskā ģimene. Mēs mīlam karalieni, un tas arī ir labs iemesls ballītei. Ir jauki sēdēt pretī Vindzoras pilī un svinēt. Mums visai ģimenei ir karaliskās ģimenes vārdi. Mana mamma ir Diana, mans tēvs Roberts, mani sauc Viljams un mans mazais brālis ir Čārls. Tā ir taisnība. Mums visiem vārdi ir kā karaliskajai ģimenei. Tas gan nav speciāli. Karaliskā ģimene ir fantastiska. Viņa ir mūsu valsts sirds. Es viņus mīlu par visiem 100%. 96 gadus vecā karaliene Elizabete II ir visilgāk valdījušais britu monarhs, un līdz pasaules rekordam viņai pietrūkst tikai 2 gadi. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Vindzoras, Lielbritānijā.